lai ik katru sabiedrībā aicinātu atturēt līdz cilvēks no transporta līdzekļa vadīšanas alkohola reibumā, Ceļu satiksmes drošības direkcija uzsāka sociālu kampaņu ar atgādinājumu. Apguldīt vieglāk nekā abedīt. Neļauj draugam braukt reibumā. Uz sarunu mums šorīt pievienojas Ceļu satiksmes drošības direkcijas pārstāvja Ielva Šepkevits un psihiatra narkoloģe Rita Kuznecova. Labrīt. Labrīt. Jā, sarunas sākumā minēšu tikai dažus pieejamos statistikas datus par aizdīto gadu, kas nav glaimojoši. Piemēram, par 17-18% pieaudzis reibumā izraisīto ceļu satiksmes negadījumu skaits. 2/3 no policijas reidos pieķertiem autovadītājiem bijuši smagā alkohola reibumā, bieži vien bez tiesībām vadīt vispār transporta līdzekļu. Nu, problemātika šķiet ar dzērāju šoferiem mūsu valstī tiešām ir ļoti, ļoti samilzusi. Ilze noteikti jau nemainīgi arī ir šīs kampaņas mērķi un uzsvari. Jā, tieši tā. Un šogad mēs vēlamies akcentēt, ka iespējams draugi ir tie, kuri tajā brīdī, kad ir satikušies šie te cilvēki un nolēma svinēt, vai tie ir Jāņi, vai varbūt vasarā arī kādi citi svēki, kad draugi ir tie, kuri varētu izglābt un palīdzēt tajā situācijā un neļaut braukt reibumā. Rita, par ko liecina jūsu pieredze? Cik daudz autovadītāji vispār atzīst, ka... Nu jā, viņi iedzer, un tad viņi sēžas pie stūras un brauc. Vai viņi vispār apzinās, ka viņi apdraud citus, un vai viņi vispār arī atzīst, ka tā ir ārkārtīgi nopietna problēma? Jā, mūsu jāsaka, pacienti vai tie, kas ir jau atzinuši, ka viņam ir šī problēma, tas ir kā bieži vien pēdējais solis, lai viņi vērstos pēc palīdzības, jo tas ir tāds kā sociāli nepieņemams tomēr notikums, kas viņiem liek aizdomāties par to, ka kaut kas viņu veselības stāvoklī nav kārtībā un iespējams šis alkohola lietojums ir pāraudzis vai tā kā kaitīgi pārmērīgas lietošanas apmēros vai arī jau ir izveidojusies atkarība, bet arī līdz cilvēki šobrīd ir vien vairāk par to runā un pateicoties šīm kampaņām, tam tiek pievērsta uzmanība un tas tiešām netiek slēpts un tas tiek atzīts par to, cilvēki tomēr runā, cik katrs ir devies pie stūras alkoholreibumā. Pirmā kampaņa par tēmatu izglābt draugu, cik sen atpakaļ tā bija? Tā bija viena no tādām senākajām un pirmajām kampaņām. Un 11 gadu laikam. Jā, iespējams, ka ir jau pat vairāk par 11 gadiem. Jā, un cilvēki ir... to joprojām atceras, un šī tēma joprojām ir aktuāla un svarīga. Un šis, var teikt, ir tā idejiski tas kampaņas turpinājums, ka mēs aicinām šos te draugus pārunāt šo te problemātiku, jo tās sekas ir tik tiešām traģiskas. Un pērn gāja bojā 9 cilvēki, kuri bija iesaistīti šāda veida negadījumos. Bet, piemēram, šogad valsts policija ir jau pieķērusi vairāk nekā 1500 autovadītājus, kuri ir braukuši ar šo te jau virs 1,5 promilēm. Par ko krimināla atbildība? Nu, principā, jā, jau. Tad automašīna tiek pakļauta konfiskācijai. Konfiscēti kopš šī te regulējuma ir jau 382 auto un konfiscēšanai pakļauti vairāk nekā 1200. Tā kā, kaut arī šī te jau nopietnā normā stājusies spēkā un tas notiek, ka mēs redzam, ka tā problemātika tomēr ir diezgan Minējā, jā, ka šis uzsvars varbūt šoreiz vairāk ir uz šiem draugiem līdzcilvēkiem par šo līdzatbildību. Kā vispār var izmērīt to atbildības faktoru šajā ziņā tiem, kas var atturēt tos dzērāju šoferus? Vai to vispār var izmērīt? Bieži nē. Es domāju, ka lielākais iegums, kas šeit ir tomēr sabiedrības informētība un izglītošana, kad tomēr šis lietošanas fakts ir kā fakts, un šobrīd pēc Pasaules veselības organizācijas datiem nav devu, kas nebūtu kaitīgi veselībai. Bet, nu, visiem taču šķietam ir skaidrs. Nu, ja tu esi iedzēris, tava uztvere mainās, tava reakcija mainās, tu nepaliec labāks, ka varbūt tev varētu šķist patiesībā, tu paliec daudz sliktāks tādā reakcijas ziņā un atkārtnes apzināšanās ziņā. Mēs no tāda bērnišķīgas muļķības joprojām kā sabiedrība neesam izauguši. Nē, es domāju, ka bet tā arī ir pat statistikas datiem. Mūsu alkohola patēriņš šajā valstī ir milzīgs. Mēs ieņemam pirmās vietas negatīvā ziņā, gan lietojuma cilvēka tā kā skaita ziņā, gan arī alkohola patēriņa ziņā.
Un līdz ar to tā kā cilvēka personības izmaiņas ir tās, kas, diemžēl, panāk šo degradāciju un cilvēki neapdomā ne savu sekas, ne to, ko viņi dara vispār. Jā, un tie statistikas dati ir tādi, ka Latvijā, piemēram, viena mājasainiecība tērē 4,8% no saviem ienākumiem alkohola iegādē. Šajā jomā tiešām Latvija Eiropā ieņem pirmo vietu, un vidēji Eiropā tiek tērēt 1,6% no ienākumiem alkohola iegādē. Nu, tas liek uzdot jautājumu par tiem rīkiem, kas tad būtu nepieciešami, lai vismaz arī šādu statistikas radītāju samazinātu, kas jau tālāk nu, perspektīvā varētu mazināt arī šādu ceļu satiksmes negadījumu skaitu, kuros ir iesaistīti šoferi, kuri ir lietojuši pārāk daudz alkoholu. Izglītošana. Tas ir pirmais, tā kā, kas ir nepieciešams, lai sabiedrība uztvertu, cik pēc tam problēmas rodas. Un alkohola lietošana izraisa ne tikai veselības traucējumus, tā kā, kā mēs sakam, gan psihiskus, gan somatiskus, kas būs fiziskā veselība, bet arī sociālus. Un šī braukšana, reibuma un visas pārējās lietas ir sociālais faktors. Un ja katrs apzinātos pirms šīs alkohola uzsākšanas, un kā arī mūsu valstī alkohola pieejamība ir ļoti plaša, un katrs nu, tā kā var to iegādāties diezgan samērā par lētu šo naudu. Un, un aizvien, protams, kad nesaprot un neizprot sekas. Ilze, jūs jau minējāt, šogad ap 1500 autovadītāji pieķērt reibumā virs 1,5 promils, par ko jau arī krimināla atbildība ir paredzēta. 300, vairāk nekā 380 mašīnas jau konfiscētas, vēl 1200 pakļautas konfiskācijai. Sodi ir palielināti, ir kļuvuši stingrāki. Vai šobrīd no CSDD perspektīvas skatoties, vai mums ir pamats sagaidīt, ka tomēr, nu es nezinu, uz gadu otru pusi, uz nākamā gada sākumu ar šiem stingrajiem mēriem situācija varētu uzlaboties? Protams, jebkura norma, kas ir pieņemta, ir jāskata kaut kādā laika periodā, ilgtermiņā. Visticamāk, nu, kā šie dati ir pieejami dažādām institūcijām, un tie tiks vērtēti, tā kā noteikti, kāda atbildes reakcija uz to būs. Rita, ar stingriem sodiem var panākt uzlabojumus? Kaut kādā mērā jā, bet vairāk tā kā, cilvēks uzņemas atbildību par savu rīcību pats. Arī tad, kad nu, arī gan rīcība, gan arī savas tā kā alkohola lietošanas samazināšanas nolūki ir jāuzņemās atbildība pašam. Un, bet tas nu, sots kaut kādā mērā iespējami liek aizdomāties, un tomēr jo neviens to negrib. kaut kādā ziņā tas tomēr palīdzoši ir. Jā. Nu jā, un varbūt tas vēl ir tā uz ilgtermiņu, bet tā izglītošana, izpratne un sapratne par šo problēmu noteikti ir primārs, un tad tas sākotnējais, ko varam darīt. Lai tiešām, nu, jāsaka, izdevusies šī kampaņa, teiksim, tādā ziņā, ka izdodas arī izglītot un gan šo sabiedrību, gan šos līdzcilvēks par to, ko patiesībā nozīmē, ja cilvēks sēž pie stūras reibo. Paldies šorīt par sarunu. Paldies. Ceļu satiksmes drošības direkcijas pārstāvja Ilze Šipkēvits un arī psihiatra un narkoloģa Rita Kuzņecova šorīt pie mums. Jā, es tikai vēlreiz gribēju šos drusciņu statistikas datus uzsvērt, jo mēs runājam par to, ka mēs daudzos statistikas datos esam pēdējā vietā Eiropā. Tur ir runa par veselības finansējumu, par izglītībai ar finansējumu ir daudz labāka situācija, bet jā, nu daudzajādā ziņā arī sabiedriska mediju finansējums, piemēram, mums ir daudz mazāks nekā mūsu kaimiņu valstīs. Bet ir vietas, kur mēs esam pirmajās vietās, bet par to nav jālepojas. Tātad vēlreiz, Latvijā vidēji viena mājasaimniecība alkohola iegādē gadā tērē 4,8% no saviem ienākumiem. Vidēji Eiropā tie ir 1,5%, 1,6% salīdzināt starpību. Jā, tas daudz ko pasaka.